Re, viss ēters ir te! Izfilma Ābolu vīrs ir režisors Lūcijas Rašānas bakalaura darbs par kādu nomaļā vietā dzīvojošu vīrieti. Šo filmu Lūcija ir veidojusi kopā ar producenti Aju Hermani, kura ar šo darbu arī noslēdz mācības Riseba augstskolā. Nu, kā tad šodien jūtamies? Nu, pašlaik mēs strādājam citos darbos, bet tālāk, protams, mēs īstenībā esam jau tikušās. Un ir šobrīd jau viena jauna ideja, ko gribētos, varbūt kā nākamo, varbūt šobrīd vēl vienu īsu filmu uztaisīt. Un tad tagad ir pienācis arī tas brīdis, ka mēs esam gatavi arī kaut ko jaunu radīt. Un arī tajā brīdī ir nākusi arī ideja, pie kuras mēs varam arī tagad turpināt strādāt. Un es piekrītu Lūcijā arī vēl mazliet tur jāpamācās, jāaiziet varbūt vēl kādu praksīti liek. Ābolu vīrs ir viena no 13 augstskolu absolventu filmām, kuras šovakar izrāda studentu kinofestā Kinoteātris Splendid Palace. Tajā piedalās trīs vadošās mākslas augstskolas no Igaunijas un trīs no Latvijas. Jaunā režisora Marta Botere ar filmu Vilku nakts pārstāv Latvijas kultūras akadēmiju. Man ir īsa filma ar šausmu komēdiju elementiem. Tas ir stāsts par vīrieti, kurš nonāk neparedzētos apstākļos, viņam nogrimst busiņš. Un tad, lūdzot pēc palīdzības tuvākajām mājām, viņš tā kā nokļūst vietā, no kuras viņš nevar izkļūt. Jaunas cilvēks interesē tādas krīzes situācijas cilvēku dzīvē. Pie tam ne tikai jaunu cilvēku dzīvē, bet piemēram arī pusmūžu cilvēku dzīvē. Interesē fantāzijas tēli, piemēram, mums ir brīnišķīga filma no Igaunijas par citu planētiešiem. Mums ir ļoti maz dokumentāla filma. Jā, tas liecina tikai par to, ka ir tātad augstskolas, kuras cilvēkus varētu teikt tā iedvesmo strādāt vairāk ar aktieru kino un ir augstskolas, kurās ir mazliet cits virziens. Festivāla rīkotāji uzskata, ka jaunajiem talantiem tā ir vieta, kur satikt nozares profesionāļus, ieklausīties viņu un citu skatītāju kritikā, kā arī dibināt savstarpējus kontaktus. Tā rodas visi viļņi jaunie un lielie un devītie viļņi rodas tā, ka paudze atrod viens otru. Veidojās tādas brīnišķīgas grupas, un mēs ceram, ka kāda no grupām var izveidoties šādu festivālu ietvaros. Plānots, ka studentu kinofests būs ikgadējs pasākums, un tas neaprobežosies tikai ar Baltijas valstu kinoceha filmām. Jānis Lācis, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.